Nu, tā tad laba diena visiem puiši meitenes. Nu, re, kur es jums atradu var lamovu. Var lamovu, var lamovu. Nu, ko es jums gribu pateikt? Jūs Latvijā runājiet par kaut kādām algām, tur, nezinu, naudām, vēl par kaut ko. Visi tur cepās, cepās, nauda, tur kas, tur nauda. Ja, kā saka, mamons, mamons. Redz, kur, nu, teiksim tā, nezinu, vēlamais vai kāds, kā saka, nu, varētu būt ceļš, kur Latvijai tiekties, vat paklausieties. Vat šādam, teiksim, re, kur ir runa par to, ka pasaulē, nu, ir valstis, kur, re, ku, tu līdz jums uzlikšu, būs viņu tur visādi dienas ienākumi, un kādi tur ienākumi, un tad es reiziniet ar 30, ja, un redz, kur Latvijai ir uz ko tiekties, a mēs tur kaut ko pensijas, un algas, un kas, un visi, nu, re, ku, klausieties, es prezidentam šito sen vajadzēju, vai kādiem, kas atbild pa finansu ministriem, vajadzēja noskatīties, un latviešu tautai rādīt visu laiku, kad, re, kur, var Lamovs aibrauca un parādīja, nu, skatāties, re, kur. Он собирает резиновые тапки. Для себя или на продажу? Да, на продажу. Он зарабатывает на жизнь продажей того, что находит в мусоре. Вот что я здесь собираю. Нужно найти им пару. А потом помою их и продам. Так я зарабатываю на жизнь. Я не могу найти другую работу. Другой работы нет, поэтому занимаюсь этим. А хорошие шлёпанцы вы продаёте за 400, да? Если шлёпанцы хорошего качества, продаю их за 400, да. Около 600 либерийских долларов в день. То есть где-то 3 доллара в день. Да? Не всегда получается найти целую пару. Он... Ну вот, тātad redzējāt, apmēram tur amerikāņu dolāros pārvēršot, 3 dolāri dienā. A jums vai mums tur, es nezinu, algu samaksāt 400-500 eiro, tur maz, tur vai kas, tur ja? Nu, zēni, es nezinu, nu, paskatieties, no šito, paskatieties, piemēram, tajā pašā kaut kādā tur Afganistānā, un kur es esmu skatījies visās attīstītajās šitajās valstīs, lūdzu, ja, 3-4-5 dolāri, kur tur Indijas tajās trušķobās, ja, ja viņš tur, nu, karš 10 dolārus dienā nopelna, viņš ir miljonārs, saprotiet. A mēs nevaram it kā izvilkt Latvijas algas, un kas tur ierauga, nezinu, 400-500 dolārus, un apmēram tas nekas nav, un lalala, ja, zēni, tad salīdziniet 400, tos eirikus, 400-500 eirikus pret 300 dolāriem, pret 3 dolāriem, kur džeksriku dienā sakas pludmalē, ja. Nu, tā kā, es domāju, ka mums sūkstīties nevajadzētu, jo, nu, es domāju, tas ir 500 eiro, ir daudz, var reku 3 dolāri pārdot divas tapkas, nu jā, divas tapkas dienā pārdod, viņam ir 3 USD, tā kā, nu, nevajadzētu mums gausties Latvijā, beidziet tev,